Kokiem pilsētvidē jāpievērš īpaši lielu uzmanību. Tie aug intensīvās satiksmes zonās, lielu daudzdzīvokļu namu tuvumā, parkos ar lielu cilvēku plūsmu, uzsver speciālisti. Rēzeknes pilsētā nu pat sākts aptuveni 1000 koku monitorings, lai noskaidrotu, kuri no tiem ir bīstami, kuru kopšanā jāievieš pārmaiņas. Izvērtēt ne tikai koku bīstamību, nu pieņemsim, tagad mēs vērtējam, pavasarī to sausu darus labāk redzēt varam, bet arī slimības un kaitekļus vasarā vēlreiz braukš, lai apskatīt kokus pēc labu glaukšanas. Tie koki, kas var radīt apdraudējumu, sausie zari vai atšķelties kaut kādi sānzari vai vienkārši no daudzām problēmām izgāzties vai nolūst, tāpēc viņi ir jāapseko, lai samazinātu šo risku mums pārējiem iedzīvotājiem tikt traumētiem. Galvenokārt izvērtēti koki pilsētas centra rajonos, jo īpašu uzmanību pievēršot tiem, kas ir veci vai vizuāli izskatās slimi. Tagad koki sanumurēti, izmērīti to vainagu un stumbru apkārtmēri, secinot, ka Rēzeknē, tāpat kā citās lielākās pilsētās, koki ir kritiskā stāvoklī. Koki šobrīd aug diezgan trūcīgos apstākļos, jo viņi ir ielu apstādījumi. Tātad maza zaļā zona, ļoti švaka iespēja attīstīt kaut kur saknu sistēmu, jo apkārt ir asfaltēti ceļu brauktos un gājēji celiņi. Viņi nīkuļo, tiek regulāri arī apgriezti. Liela daļa arī ir neprofesionāli apgriezti. Rēzeknē šogad koku kopšanai atvēlēti 42 tūkstoši eiro un darbi uzticēt uzņēmumam Rēzeknes namsaimnieks. Eksperti gan iesaka līdzekļus taupīt un katru gadu negriezt kokiem vainagus, bet apkoptos reizi 10 gados. Tāpat arī iegūtie dati turpmāk noderēs pilsētas labiekārtošanas un apzaļumošanas projektu izstrādē. Tagad tiek izstrādātā pilsētas apstādījumu koncepcija, pagaidām šogad nav nekas plānots jauns, kas skatējies varbūt sortimentu, pamainīt, viss turpat. Tie koki tajās vietās, kas ir sastādīti, viņi varētu brīvi augt ar ļoti skaistu struktūrālu vainagu, bet viņi tiek šobrīd apgriezti, kas nav vēlams. Un tos pārējos, kas ir galotņoti un kropļoti vai neprofesionāli apgriezti koki, tos vajadzētu pakāpeniski pamazām aizstāt ar jauniem stādījumiem, kas netiks veidoti un griezti. Daudz jauni stādījumi bija tiešām, tas ir patīkami redzēt, ka pilsētā tomēr stādi jaunas kokus. Eksperti vērtēt kokus Rēzeknē ieradīsies vēl vismaz vienu reizi līdz jūnijam, kam sekos detalizēta plāna izveida par koku atrašanās vietām, kā arī ieteikumu apkopošana par kopšanas darbiem.